gribētu zināt, kāda mums sieva katram ir. Un vīrs, sieviete vīrs. Un kāda vīra. Kāda vīra un kāda sieva jāizvēlas. Kā mums jāizvēlas. Mums jau daudziem vajag izvēlēties pareizi. Ar Lauriņu zin, kāds tie būs jāizvēlas. Vajag pareizot. Būs jāzina, kā izvēlēs. Jo mēs sākumā esam gribu pateikt, ka bez vēstures nav nākotni. Pareizi. Mēs drusiņ parunāsim par vēsturi. Lai mēs gribētu gaišu nākot, mums jāzina vēsturi. Nu, mēs vēsturi ieskatīsimies Bībeli. Vēsture ir mums Bībele. Būs šoreiz vēsture mums Bībele. Būs vēstures grāmata, mums būs Bībele. Un mēs zinām, ka mēs parunāsim par to vīru, kam ir, kas ar tām sievietēm tur ņēmās un kā viņam tur gāja iesākumā. Mēs zināt, par tām izvēlēm parunāsim par Simsonu. Ja? Ziniet Simsonu tām? Ir dzirdēts. Ir? Bībelē, ziniet Simsonu. Soģu grāmatā par viņu rakstīts. Jā, tas pats. Viņam bija precību gadi. Arī viņam, kā jums visiem, bija precību gadi. Simsonam bija. Un viņš nolēma, ka viņam vajag sievu. Samsons. Krieviski Samsons. A manā Bībelē rakstīts Simsons, es vēl pārlasīju. Kā, kurā, varbūt citur, varbūt Samsons rakstīts. A kā viņam uzvārds? Es nezinu. Nu, viņam bija precību gadi. Nu, es nezinu, cik viņam bija. 20 pār, cik ir precību gadi? Kad ir vecpojas, nu, cik gadi? Kā kurā? Viņam vajadzēja ieņemt sievu. Viņš izdomā ieņemt sievu. 42 gadi. Un tās lasam. Izlasam, kas tur bija rakstīts, ja? Jā. Kas bija rakstīts Bībelē? Un Simsons nogāja lejā uz Timnu, tad Timna vieta, un viņš ieraudzīja kādu jaunu meitu. Un tā meitene bija no filistiešu meitām. Simsons bija Izraela tauta, Dieva tautas pārstāvs, a meita bija no filistiešu. No, nebija no Dieva tautas. Bet viņam iepatikās, Nav mums tā, ka mēs ejam un mums iepatīkās šī meitene. Ļoti. Nav tā kādreiz kādam. Ļoti. Viņa iepatīkās. Nu, jā, iepatīkās meitene. Un to viņš arī pateica savam tēvam. Viņš pateica, ka viņam iepatīkās tā meita. Viņš teica, ka es redzēju kādu meitu Timnā no filistiešu meitām. Nu, tagad viņš teica saviem vecākiem, ņemiet viņu man par sievu. Viņa kā agrāk bija tā, ka vecāki tur kaut kā tos bērns ved pie, nu, pie puiši pie meitām vecāki. Nu, agrākos laikos tā bija laikam. Un viņa tēvs un māte viņam teica, vai tev tiešām nav tavu radu meitu un visas mūsu tautas vidū sievu, ka tu ej, lai ņemtu sievu no filistiešiem, šiem neapgraizītajiem. Bet Simsons atbildēja savam tēvam, tikai šo ņem man par sievu, jo tā man ir acīm tīkama. Tikai un vienīgi šo. Man viņa patīk un cauri. Ko jūs man saka, tas man nav svarīgi. Nav tā citreiz. Vecāks neklaus bērnu. Vecāks bērniem saka, neņem to. Tā ir jūtis postā. Viņš reku, man viņa patīk un cauri. Viss. Viņam priekšnosacījum vienu. Man viņa labi izskatās, man viņa patīk, viņa tur seksīgi. Kas pasīja un gatavs. Nemaz neskaties, kādi viņi tur ir. Varbūt viņi tev grib tur grozīt, varbūt viņiem interesē viņai tavu naudu, varbūt viņi, tu jau nezinu, kā citi. Varbūt viņš grib, viņi grib visādi, viņi jūs redzēsiet tālāk, kā tur ir. Bet īstenībā tur arī teikts, ka Dievs bija izkārtojis tā visu. Es to īstā līdz galam nesapratu, ka tur rakstīts, ka māte un tēvs nezināja, ka Dievs izkārtoja. Jo tajā laikā filistieši valdīja pār Izraela tautu, un tas Simpsonam bija tāds īpašs spēks, un tur varēja viss tur, un tas Dievs izkārtoja, lai viņš būtu taipas pār vīru tajai sievietēji, un tad viņš varēs to Izraela tautu likvidēt tur daudz no tas Izraela tautas. Bet es cik es saprotu, bet pats viņš izdarīja nepareizi izvēlu.
Īstenībā viņš izdarīja, es domāju, ka viņš izdarīja tomēr nepareizi izvēli. Es no sākuma domāju, ka tā nebija, ja Dievs tā gribēja, bet es domāju, tā nebija īsti Dieva griba. Es domāju, ja tā būtu Dieva griba bijusi tajā brīdī, tad viņš arī viņu būtu kopā, bijis un apprecējies un būtu dzīvojis un būtu laimīgi un svētīgi, vai ne? Jo, ko Dievs izredz, tas viss ir labs. Pareiz. Dievs jau viss labi dod. Tā ir mācības stunda. Mācības stunda. Tā ir mums mācības stunda, jā. Tur tas rakstīs, ka tas bija no Dieva. Nē, nē, es tikai, nē, tur ir teicis tā. Tas kungs pats bija tā izkārtojis, lai pārmācītu filistiešu. Nu tā es tā, tas tā, nu, pats izkārtojis. Bet, bet vienalga, es domāju, ja būtu no Dieva, tad es uzskatu, ka tomēr tā nebija pareizi izvēle. Jo vecāk arī viņi brīdināja. Un tā, zin, ka tā sieviete arī viņa krāpa, tur apmānī, pareizi. Viņa tur nebija uzticīga, viņam pārkāp arī to laulību, ka viņa arī pārkāp laulību, zin, tad tur viņš atnāca viņai pie savas sievas, viņš pēc tam atnāca viņai ar citu gulējas, bet tā kā nebija tās attiecības veiksmīgas. Un, un tālāk lasam, bet mēs zinām, kā tās attiecības beidzās, tur var izlasīt to, un ka tās attiecības nebija veiksmīgas, ka Simpsons kļūdījās, un viņš, bet viņš sāka attiecības atkal ar otru sievieti, pareizi, tas izjuka. Un otra sieviete. Kāda bija tā otra sieviete? Kā viņa sauc? Dalīla. Dalīla. Ja? Dalīla. Bija. Un kas notika? Pēc tam, nu, kas notika? Viņš iemīlēja kādu sievu, Sorekas ielējā, un viņa vārds bija Dalīla. Pie viņas atnāca, pie tās sievas atnāca filistiešu lielkungi, un sacīja viņai, pierunā tu viņu, to savu draugu, lai viņš parāda, kur slēpjas viņa lielais spēks, ka mēs viņu varētu pieveikt un saistīt, lai viņu pārvarētu, tad mēs ik viens tev dosim 1000 un 100 sudraba gabalus. Viņa jau, redzīju, viņa jau to sievieti jau, viņš to izvēlēties tā gribēja, lai viņa jau to bija uzpirkti gribēja tie jau. Ja tu pateiks, viņa pateic, viņa krāpniece, izrādījās tā. Atcīt, atkal nebija no Dieva, pareizi. Patika viņam, bet nebija, ja viņi būtu no Dieva, viņi nekrāpti. Un, un, ja tie filistieši jau gribēja dot naudu, lai viņi pasaka, kur viņai tas spēks slēpjas. Viņi vairākas reizes centās no viņa izdibināt to spēku, tas spēks. Ziniet, to ir lasījuši. Es viss nelasījuši. Un 18. pantā, kad nu Dalīla noskata, ka viņš tiešām no sirds tā bija atzinies, viņš pateica, kur viņam tas spēks. Kur viņam tas spēks. Ziniet, ka viņš pateica. Kur viņam tas spēks. Tad viņa lika ataicināt filistiešu lielkungu, sacīdami, nāciet vēl šoreiz, jo viņš man ir izkritījis visu savu sirdi. Tad filistiešu lielkungu nāca augšā pie viņas, tie nesa naudu savās rokās. Viņa deva naudu jau viņai. Un diezgan liela nauda bija. Domā, droši vien. Viņai nesa. Un viņa iemicināja tā, viņa iedeva kaut kāds zālītis savam tam draugam, tā Dalīla iemicināja savā klēpī, pasauca kādu vīru, kas nocirta viņa galvas, matus, 7 cirtas, un tā viņa go uzvaru par viņu, bet viņa spēks to atstāja. Viņam tas spēks bija, nu, matos. Nu, nu, tas varbūt tās, es domāju, tādā var, varbūt līdzībā daudzā ziņā. Tas kungs no viņa atstājās. Jā. Es domāju, Dievs no viņa atstājās. Vai domāties, es nāk, ka tu kaļat matām, un tad viņa, sauca filistieši, Simpsoni filistieši, un viņš pamodās no sava miega un domāja, gan arī šoreiz, ka viņš izkļūs tāpat kā citreiz no tā visa, no visa to, un atbrīvosies, bet viņš nezināja, ka tas kungs no viņa bija atstājies. Tas Dievs no viņa bija atstājies. Tad, kad viņš nepaklausīja Dievam, Dievs no viņa atstājies. Un filistieši sagrāba viņa un izdūra viņam acis. Izdūra tam Simpsonam acis. Un noved viņa lejā uz gazu, to iekala vara važās, un viņam nācās cietumā griezt zirnavas. Kā mēs redzam, pirmā sieviete un otrā sieviete bija pilnīgi identiskas. Pareizi? Pilnīgi līdzīgas. Abas divas krāpa viņa. Un abas gribēja uzzināt pašu to noslēpumu un gribēja vienu to pašu no viņa. Nē. Un pirmā izvilka no to noslēpuma priekš ienaidnieku pirmā. Atceries, ko viņš tur viņa pateica, ko viņš tur bija, nu, tur. Tā mīklām, vai? Jā, jā, mīklām viņa pateica to. Viņa izvilka tas noslēpums. Viņa pateica. Viņš jau sāka spēlēties. Jā, jā, arī izvilka. Un otra izdarīja priekš ienaidnieku to pašu, tik savādākā veidā. Un beigās viņam izdūrāts.
un ielikt ķēdēs, un viņš cietumā griezt cīdinās, pareizi. Un tas, kas iepriekš sita visu tos filistus, tieši paliks pilnīgi nespēcīgs, viņš pareizi, pareizi. Un kur ir tā problēma Simpsonam, kā es domāju? Kāpēc jūs domājat, kāpēc viņam tāda problēma bitam? Es zinu, kā domājat, kāpēc tā problēma bija? Nu jau tāpēc tā, kā aizmirst. Simpsonam vienmēr patika nenormāls sievietes. Kāpēc viņš nevarēja ņemt normālu sievieti no savas tautas? Pareizi. Domāju, ka tu nebija skaisa sievietes viņa tautā. Domāju, ka tās tikai... Viņš vienmēr gribēja trakas sievietes. Viņš vienmēr gribēja kaut ko... Zin kā ir cilvēki. Salamanas mācītājs arī gribēja sievietes. Dāvids arī. Tāda problēma ar mēdz būt gan mūsdienās arī gan vīriešiem, gan sievietēm. Jā. Mums jāsaprot, kādu mēs izvēli izdarām. Pareizi. Kad mēs gribam, lai mūsu dzīve ir svētīta, pagalvo, klausies, ja mēs gribam, lai mūsu dzīve ir svētīta, mums jāizdara pareiza izvēle. Saprot? Ja tev nebūs pareiza izvēle, tev izdurs acis, tev nebūs tas sievieti. Pareizā aiga, viņa tev ir. Es pats esmu pieļaus tik daudz kļūdas, saprot, savā dzīvē, ar nepareiza izvēle, pirms tam. Ka es to zinu, kas ir, ko nozīmē, ka tu izvēlies nepareiza sievieti. Nepareiza sievieti. Jo ir tā cilvēki, kas nekad tev laimīgi nepadarīs. Ir, un tu izvēlies ne tādu. Ja tu izvēlies ļaunu, sliktu cilvēku, es tev pateikšu, tad būs lāsts par visu tavu dzīvi, visu atlikušo dzīvi. Man bija, es zin kā man bija. Man īstenībā, es pateikšu, ka es biju jauns, nu tāds puika, nu 16 gadīgs, ja? Man īstenībā viena meitene ļoti patika, viņa bija izglītot, viņa mācījās augstskolā, arī sāk mācīties jau, viņi bija bišķi pacēk maniem, tas nekās, bet viņam par dakteri mācījās un ļoti labs cilvēks, un viņi manim gribēja draudzēties un gribēja manim attiecības veidot. Un īstenībā man vajadzēja viņas izvēlēties, ja? Bet kaut kā tur sanāca tā, ka man uzradās viena cita, tur pēc balītas kaut kā tur, un bet viņa kā bija tāda seksīga, un kaut kā tās viss tās gribēšanas vīrieši, tās vajadzības, un es kaut kā pārmānīju to, kas man īstenībā vajadzēja par to. Sievieti, un zin kā, tad es iekārēs iekrit savās baudās un visās, un izvēlēs to īsto un neīsto, viņa bija īstenībā, es jau pats sākumā zināju, ka viņa ļauri, viņai patika visi tur tie, nu visādi tādi, kas sēž cietumos un visādi tādās branžās man veda, un viņai patika tur visi tas iedzēršanas un visi tie tusiņi, un nepareizo sievieti izvēlējās īstenībā. Un es jūs tagad secinājāt. Nē, nu jā. Nē, jau tad. Nu jā, nē, nu jā. Bet es tikai saprotu, ka nepareiz izvēli, un man īstenībā, es lai līdz šeit ienētoju vispār, jo tā sirdī, var teikt, nožēloju, jo arī būtu viss savādāk iegrozītas. Es tikai tā, nu viss tā te mainījies, viss kā ir tā, forši tagad un viss tā, bet, nu, bet mums jāsaprot tā, es domāju, cilvēkiem arī mātiņam saka un viss, kā, ka mums vajag izvēlēties normāli cilvēki. Ir jau tiešām ir trakas sievietes, ir trakas un traka vīrieši, saprot? Viņi kā sievietes ieraugt tāds vīrietis, tur krūtājas, zin, yes, zin, dārgals smig, cigaretes tur pīpē, viņam tur, viņš tur bajās, tur mētā no sevīm šitās te, zin, viņš viss tur viņam pakaļās, viņš iespēr kāds no kāju, viņš meitenes viss tur, tas ir īstais, viss viņam tur, zin, viņam, padzīvam, tu redzēsi, tev visu dzīvi būs zem lāsti. Es saku, nu, izdara pareizi izvēli. Es saku, cilvēki, nu, tu izvēlēsies tādu, un tādu ritīgi ļaundaru, kas ir ļauna sirdi, kas tur, zini, tad, nu, pēc tam pašai būs jācieši. Tanī brīdī jau būs poršiņš krūts, visā meitenes tur, zini, kā, tur pīpēs tur dārgās cigaretes, un viņi brauks tur dārgu mašīnu, un tur, zini, mēdās no sevīm, tur, zini, un ies tur blatnī, zini, un viss tur, o, šitas ir tas īstais, viss no viņa baidīsies, apēc tam tu dzīvē viss cīnīsies. Cits varbūt kūt. Es, ka mājās uzmanīt. Es tikai saku, ka var iebraukt auzās, ka jums jāizdara, lai nenožēlot visu savu dzīvi. Ļoti svarīgi ir pareizi izvēle, ļoti svarīgi. Un, lai, un es saku, ka, lai būtu pareizi izvēle, jābūt Dieva rokai pār par to visu, saprot? Lai Dieva roka pār par to cilvēku, ko tu izvēlies, saprot? Tāpēc jau no 5-6 gadiem pareiz meitenēm jālūdz pa savu, lai jālūdz. Dievs sūta isto vīrieti vai sievieti. Un īstenībā vai Dievu ticīgs, jo jābūt Simpsons būtu izvēlies no savas tautas, no Izraela tautas, no Dieva tautas, otra pusi, viss būtu ok. Šis izvēlies no tiem
Filistiešiem. Neticīgi, tas ir mēs, tā mūsdienīgi, tas ir, tu izvēlies nenos no draudzes, jā, kas ir cilvēks, kas nāk, un kas ir Dieva ceļš, bet tu izvēlies pasaulē kaut kādu, vat, kas ietur augā. Atstiņas metus tevi, zini, tur mini svāciņos, tur seksīgi, zini, tur viņi iet, bet pēc tam viņi tev krāps, saproti. Tu izvēlies uz viņu, varbūt tam ir brīdī būs baigi foršā, un tev, bet tu skaties, pēc tam viņi krāps tev dzīvē. Es domāju, ka sievietes, kas tagad minī brončos, pēc tam krāp? Nē, es tik saku, ka tāda meitene ir visādas, mēs tikai Mārtiņam bijām uzradusies. Viņa tur 16 gados, Mārtiņš atnāk visu tādā vaikas nopučots, te māja atnāca tur sanī vai kā neteikšā. Tā jau pateic vārdu. Tā meitene, es pēc tam to meiteni, kas ar viņu tur bučies, pie šito te bābelītes ezeru redz to meiteni. Viņa apkārt, kad seši puikas, Un tie puikas, gar viņi grāpsas, gar to meiteni, ja? Un viņi saka, ko tu man aiztiec tur, kur man patīk? Viņi saka, zini, viss manā priekā, riktīgā, nu, maz meiteni jau tādām runām, viss runās meiķi zup, tu tādu izvēlēsies, kur tad tev, pirmkārt tev bērni piedzīmes slīdi, varbūt jau, nu, tā es saku, nu, tādu izvēlēsies. Varbūt tieši tāpēc viņam vajadzēja nebija Dieva glas. Nu jā, es tikai saku, ka kā jau tu izdarīt pareizi, neizvēlēt pareizi cilvēks, saproti, kā var būt. Jo viņas jau īstenībā baigi krūtās, varbūt tās liekās, zin, tās meitenes tādas, viņas jau tur iztaisās un tur, nu, viņas tur tā, bet, nu, ai, tā ir, ja tu, un tāpēc arī viņš neklausīja savam tēvam, saproti, Simpsons nepaklausīja savam tēvam, ja viņš būtu paklausījis tēvam un izdarīt pareizi izvēle, būs viss kārtībā. Tāpēc es domāju, ka bērniem reiziem jāpaklaus arī mātei un tēvam, un tēvs saka, nē, te tās meitenes, ja nebūs tev labi, paklaus, pareizi. Paklaus savam garīgām vadītājiem draudzē, mācītājiem paklaus. Mācītājs saka, nu, pācītājs saka, neprecīz ar to. Kārdin. Kārdin. Mācītājs saka, neprecīz ar to. Ko jādara vecākiem, jālūdz to bērnu, jā. Lai viņus izšķirto slikto. Jā. Lūks un Dievs uzklausa, un zinu, vienā kārtā izšķir, jo man dēlam arī tā bija, ka viņam bija 18-19 gadu, un viņam bija meitene 14 gadīga. Bet zin, kas pats interesanti. Un es lūdzām, jā. Un viņa pateizdāja. Viņš viņu net, nē, viņa pateizdāja. Vot redz, jā. Jā, lūkšanās ir spēks. Lūkšanam ir liels spēks. Jā, es sešu vecāku lūk. Man mamma arī bija nelaimīga, es apricies pirmo reizi to, kas man bija tā netieši vārdiņa. Viņa man mamma teica, ko tu Andri izdarīs? Mamma pat nelaimīga. Viņa redz, ka es galīgi, ka viņa negrib tādu manu sievu. Ne, jau viņa negrib, ka mani sievu forši, ja tev forša sieva no Dieva, mamma būs priecīga pareizi, kad tu apricēsies. Mamma teica, vo, tu bērns, tev forša sieva, viņa pat palīdzēs tur. Viņa redz, ka tev galīgi, viņa jau mamma teica, ko tu esi izdarījis? Tā ir. Nu, ko, Igors? Man viņš vēlāk par šito gribu šņemt vienu liecību. O, tu varēsi liecību pastāstīt, jā. Jā. Ko tad par šito? Viņš izstāstīs par tu vēlāk, pēc tam. Tātad, kas notika to Simpsonu? Es ticu, ka 100% tas Simpsons gribēja izvēlēt tādu nekārtīgi traku sievietiņu. Viņš bija traka, ir tāda cilvēka, kas ir uz tādam trakām. Ir meitenes, kas ir uz trakiem vīriešiem trakas. Viņa godīgi nemaz negrib. Viņai skolā, klasē patīk visi tie trakie, visi tie, nu, viņi tie visiem staigā paka. Naivi, jāvēras, ka tāds ir. Un arī puikas tāds, viņām patīk trakās meitenes. Viņam nepatīk godīgās, kas mācās tur, kas iet un tur godīgi dzīvo, viņš grib trak. Visi pateiks, man bija viena tāda draudzina, ko es vēl nebija ticīgs, ko es dzīvoju kopā. Ka es kļuvu kristietis, tad es kļuvu ar viņu dzīvot kopā. Es nebija precējuši, tad es kļuvu tāds kristietis. Un viņa teica, vai, cik bija labi, ka tu nebija kristietis, man bija laba tevi dzīvot. Tā, tu kļuvu kristietis, man vairs nebija nav labi. Es vairs nevaru darīt to, ko es gribēju. Jo es pārstāju visu to darīt, tās sliktās lietas. Un viņa gribēja, viņa nenāca pie Dieva, un viņa gribēja visu to turpināt. Zālīt gribēja tur pīpēt, un nezinu, ko es saku. Es nevaru, viņa saka, aiziet uz veikali, viņa saka, nopērc man cigaretes, es saku. Nu, es pateicu, nu, es nevaru, negribu tev pēc cigaretes. Ei, pati, es saku, nu, es nevaru, man roba neceļās tev bendēt nost, ja indi tev dotas tīmē. Un viņa, un man dusmojas, ļaus, un kāpēc tu nevaru nopēt man cigaretes? Es saku, nu, es nevaru, ja tu gribēji pati, es saku, tā ir tava izvēle, ei, pēc, un tā ir tava problēma, bet es tev nepirku cigaretes. Viņa bija man dusmīga par vienu lietu, par otru, un, nu, negribās neko teikt, bet viņa nesam nomest tās ied. Nu, ai, ko zini? Žēl, jā, bet tās kā mēnesi nomiru.
Ko? Nodzērās. Jauns ir gadi. O, jaunāk par manim tu. 45. 45 gadi. Nu, jā, vēl dzīvot un dzīvot. Nu, man 45 gadi. Ano, dzēšanas vāmērās? Jā. Jā, mani dzīvoja, es viņai gribēju viņus vienus draudz. Es gribēju viņus izmainīt, nu es tiešām, nu kā, ko es gribēju izmainīt. Mācītājs tur lūdzu, nu, nu, nu. Viņa viskī nedzēra. Nē, tas tā. Kāds tā? Bet tā, kā mēs sakot, ka Simpsonam patik nenormāls sievietes. Ja, ja viņam tā, ja tās būtu no Dieva, ja tā, es domāju, ka... Es domāju, ja tās būtu viņam no Dieva tās sievietes, tad viņas viņu nenodot, pareizi. Nenodot par naudu un par sudrādu. Kur tā sieva nav nodot par naudu, par sudrādu? Vajag man, tu vajag man, es domāju, ka tā samaksā. Tā sievieta bija man kā arī. Un ne, un es domāju, ja tev sieviete no Dieva, viņa nelik tev važās, lai tev iekaļ, lai tev aiziet uz cietumu. Negribi. Tu negribi, lai tu... Nu jā, ja no Dieva tā gan ir. Tu tieši otrādi, es domāju, ja sieviete ir no Dieva, ja viņa tev mīlēt, viņa pat... priekos un bēdās, kā saka, būt kopā ar tevi. Ir tā cilvēka, kas aiz mīlestības pat var nomirt pa otru. Ziniet, ka cilvēks var pat atdot savu dzīvi par otru. Viņš mīl. Bet tās nebija, es domāju, no Dieva. Es ne... Ali, ko teica, ka varbūt nevajadzēja viņam aprecēties vispār savu. Nu, bet ja Dievs ir visu, vispār, nu, viņš ir visu regulēja, viņš visu nostaļa, tad viņš pieplānos arī tās sievietes Samsonā. Nu, tas ir mums mācība. Varbūt Dievs, tas ir Bībeli, mums instrukcija, mums dzīve. Man Dievs jau varīgi ātrāk pie Dieva nevērstāties, kamēr galīgi nenokļūt. Jā, jā, nē, nu, jā, jā, bet es domāju, ka mums vienkārši mācība. Tā, tā šī Bībeli ir mācība grāmata, tas ir vienkārši tāds piemērs, no ko mēs varam mācīties. Ja Dievs tev nav vēlējis to lāstu uzmanīt, es domāju tā, arī jauni, es no jauniešiem gribu ietikt, kas klausās internetu, ja, ja viņiem nebūs dievišķas attiecības, es domāju, ka tie cilvēki aizies bojā, aizies bojā. Pirmkārt, viņi var pazaudēt attiecības, ja viņi ir ar Dievu, viņi var pazaudēt arī attiecības ar Dievu, saprot. Ja tu atprecies ar neticīgu cilvēku, tu nevar zināt, vai viņi nāks ar Dievu, saprot. Var nākt, nu var nenākt, var nākt, tu var lūgt, es piemēram, ka tās sievietes, kas tagad aizgāja bojā, es piemēram, es pa viņas lūdzu un vedus draudz, viņa nenāca pie Dieva, viņa nenāca. Es centos, un es prasīju mācītēm, ko lai dara, mamma ir mācīties mācīncīts, viņas bija slikti rakstīt par to mācīncīt, viņa gribēja viņam pat novākt rakstīt, ko vajadz sūtīja gandrīz virsū, draudz vēstules rakstīt, mācīncīt ir tā, man tā draudziņa, kas man bija tad, kad es nācu tikko pie Dieva. Un beigās man tas mācīties teica, lai es šķirās, nezinu, nu, kad es nedzīvoju ar viņas. Un es pieņēmu lēmumu atstāt viņu. Un tad Raigs iepazinos, un Dievs man iedod citu sievieti, nu, bet, nu, es viņas izšķīrās, es paprasīju arī mācītājiem. Ko lai dar, es saku, nu, it kā, nu, žēl pamest un tā, bet viņš tiec, nu, tu redzi, ka tev viss dzīve post ārā, ka tu pats aizies, vai tev jāizvēlās, vai nu iet tā vai tā. Bet jūs vai nebijāt laulāts ar viņu? Nu, nebija, nebija. Bet vēl viņai prasīja laulāt, es gribēju, viņa arī nelaulājās. Viņa, ne, viņa nevajag tā pat tā dzīvot. Viņa bija sieva nekā. Ah. Jā, ja tā godīgi. Es domāju, ja mēs, jā, es domāju tā, ja mēs, nu jā, nebija sieva, bet kopā dzīvoja, kopā dzīvoja, nu jā. Civilsi jau, kā saka, tagad. Tagad daudz, daudz to darīja. Civilsi jau, jā. Pa kaktiem dzīvot. Ārpus laulības attiecības, jā. Es jau viņai prasīju un aprecies, aprecies, jā, jā. Un, mācītājs gāja klāt, kad tu jūs beidzot aprecēsities, zinām, draudzi, tu, nē, nē, es saku, nu, es gribat, nu, aprecēt, viņu vēl nē, kad es varu vāri, jau nevaru aizvestīt par to altāru, viņai tāpat labi, viņa grib dzīvot tā, viņa, tā ir, iedzīvojās, jā, es iedzīvoju, nu, tā ir žēli arī tā. Kad jūs tad viņai žēls nebūtu precējis, nevis aiz mīlestības? Nē, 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 man žēl tagad, ka viņa vairs nav dzīve, tās, ne jau tad žēl tagad man. Kad viņi nav ar dzīvi. Un tā, vienkārši dzīvojas kopā ir, cilvēki žēla, viņa nav. Es domāju, ja tu nepareizi izvēlies cilvēki, es saprotu, ka tad visa dzīve cilvēkam ir izpostīta. Un problēma radīsies jaunu problēmu, un problēma atkal būs, un atkal būs no zaudējums, dzemdēs atkal zaudējumu, un visu tādu dzīvi sabruks. Jo vienas kļūdas aizvedīs pēc citām kļūdām, nav tā? Tāpēc es saprotu, ka mums vajadzīgi pareizi izvēle dzīvē. Jo es domāju, ka viena kļūda tā, vēl var izmainīt tādu dzīvi, ja tu vienreiz kļūdīsies, pareizi? Tu apzināsies? Vienreiz nepielūdz dažreiz. Vienreiz. Bet
bērns, ka mācās staigāt, cik reizi viņš krīt. Bet es domāju, arī par to vienu kļūdu jau nāksies samaksāt, pareizi, par to vienu kļūdu nāksies. Bet nu vienu kļūdu, ja tu vienreiz kļūdīsies, nu visi jau, mēs visi kļūdījušies, vienreiz jau katrs cilvēks ir kļūdījis, bet es domāju, viena kļūda, es pierakstīju viena kļūda, tā ir nejaušība, var teikt citreiz, nu nejaušība, cilvēks nezina, nesaprot, nejaušība. Un otrais gadījums, tad, ja otrais cilvēks kļūdās, tas jau ir, to varētu var noteikt pa sagadīšanās, vēl var nosaukt pa sagadīšanās. Nu kaut vai, nu, bet arī nebūs, jau būs jau sliktāks rezultāts, ja tu otrais kļūdīsies. Tā kā, es domāju, arī otrais jau, tas jau būs jau par tevim grūtāk jau tur mainīt kaut ko. Bet ja tu trešreiz kļūdīsies, es domāju, tad tā ir likumsakarība, un tad tu visu savu atlikušo dzīvi, acis būs izdurtas, un būs kā tas Simpsons, malsi dzirnavās, dzīvos kā cietumā. Jo Simpsons kļūdījās vienreiz, es domāju, bet viņš pieļāva atkal otrreiz to pašu kļūdu. Vien kā cilvēks vienreiz jau ir kļūdījis, ne, un tieši to pašu kļūdu pieļāva otrreiz. Zin kā, vēlns ļaunais vienmēr nāk ar to pašu kļūdu. Tu esi vienreiz jau kļūdījies, otrreiz viņš atkal grib to pašu, zin kā, viņam jau te... Manas vājākās vietas. Vājākās vietas viņš zina. Ā, viņš zina, tev toreiz tā ir gā, viņš to pašu tev piespēlēs to pašu, zini. Tu zini, ka arī... Īstenībā, nē, jau... cilvēks pats izvēlās, jo viņš zina, kā rīkoties tādī situācijā. Jā. Ja viņam iedos citu cilvēku, viņš nezinās, kā rīkoties. Bet viņam iedeva tieši tādu pašu ideju, tieši tādu pašu, un viņš kļūdā atkal to pašu darīja. Atkal viņam vajadzēja trakās sievietes. Zin kā īstenībā ir, zin kā esi novērojis, ka sievietes vienmēr mīl ar ausīm, pareizi ar ausīm. Zin kā, nav tā? Protams. Vīrieši arī mīlu ar ausīm. Bet vīrieši ar acīm vairāk. Nav tā, ar acīm vairāk, ar acīm tur izvēlās. Ar sievietes ar ausīm. Un zin kā ir, tie, zin kā gadās, nu tie žutie džeki, viņi māk to sievietes tā apārdot. Jā. Uzmanoties, viņi māk tev, tev tādus uzrakstīt, zin kā cits vēstulītis tev uzrakstīt. Skaties internetā, uzrakstīs tev tāds smuks vēstulītis un tik skaists. Bet paskaties, kāda viņa dzīve. Zin kā, paskaties, kāda viņa dzīve pēc tam no cilvēku. Vislabākais neiekrist uz orņu, jau zinu, pareizi var iekrist uz tām vēstītēm, skaistiem tekstiņiem un skaistiem frāzītēm. Viņš var runāt. Mēs arī šodien iekartām uz burbuļu šau. Burbuļu šau. Vīrieši sīvies šautīts. Jā, jā, viņš mums. Arī uz tērāmies. Arī skaistiem vārdiem. Jā, bet redz, Simpsons mīlē ar acīm, un viņa acis, kāpēc, tas jau arī bija vēl parādi acis viņam izdēja. Ar šeit to šiekatāt labā vietā. Jā, vismaz. Vismaz. Ar to Simpsons runāju, un drīzāk jau ir tā, ka Dievs ar cilvēku runā ar zīmēm, jā, un tad... Jā, zīmē, jā. Ja nesaprot šeit ar pirmo sievieti kļūdījās, viņa māc mācīt, mācīt nesaprot. Nesaprot. Nāks nākošu, nāk. Vēl smāk. Un ja nesaprot, tad sāk Dievs zirnaus. Jā, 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 vot jā. Bet šeit ir kamēr nemainās pilnībā domās, vai nu mīst, ko tā nāk nākošā mācīt smagāk. Mums tiks izdodas acis, nu tāds, varbūt tās ne fiziskās, bet garīgās acis. Tu vairs pēc tās... Bet ko tēvs mīl, to viņš pamāca un pārmāca un jau skatu bērnu kopiņu. Jā, bet viņš tev dod vairākas iespējas, cilvēki. Bet tu nesaprot vien, tad arī... Man ir pamāca, pārmāca. Pārmāca, pārmāca, ja tu nesaprot, un reizēm ir tā, ka nesaprot, un tomēr tev jāmaksā. Un jebkurā gadījumā par sekas ir pat tā nepareizā rīcība. Jebkurā gadījumā. Ir sekas, jebkurā gadījumā. Pat ja tu pārkāp laulību, ja, un tu apzinies un nožēlo, bet sekas būs vai nav. Ja man jūs sakat, neliekiet rokas pie plikiem vadiet tu relatību, un ja es tev neklausu, jā. Pielišu, jā. Būs sekas. Sekas. Jebkurā gadījumā būs sekas. Jebkurā rīcībā. Jā, vēl dabūšu. Atcerieties, atcerieties šo te par to Dāvidu. Ka viņš ar to becie pārkāp laulīšu. Nu, becie. Atceries, viņš to staigā pa to jumtu, ieraudzīja, ka tā becie tur kailu mazgājas, viņam iepatikās ar acīm, viņš aizgāja pārgulē, un kāds viss sēks, visi tie bērni, kas no... Briesmīgi. Briesmīgi sēkas. Viņam pats viņš palika dzīves, Dievu, viņš mīlē, Dievu sirds, bet bērni tad ir. Sēkas pie bērniem, ja nebūs sēkas pie tevīm, būs pie taviem. Bērni. Viss aizgāja bojā, viss. Nē, es saku, paudzai. Jā, tāpēc es tā saku, jebkurā gadījumā es sekas pa visām, tu zini to vai nezini, Dievs žēlo vairāk, protams, ja tu nezini un tā, bet ja tu zini un dari, nu, sekas ir. Viņš arī
zaudēja garīgo reizi, zaudēja Dievu svētību. Svētību, svaidījumu zaudēja. Tur ir rakstīts, praņēmis. Jā, tas ir vienkārši. Tā ir mums mācība, jā. Pazaudēja svaidījumu, ja tu neklausi. Ja pazaudēja Dievu svētību, tas pats, kas padara mūsu aklus, padara mūsu aklus. Vienreiz vēl kļūdīties vēl nekas, otrreiz vēl, nu, bet ja jau trešo reizi, tad, zini kā ir. Es domāju, bet ja Dievs tev iedos to cilvēku, mums jau galvenais, uzskat, to galvenais izdarīt pareizo izvēršanu. Ja Dievs tev iedos to cilvēku, vienmēr tev būs svētīts tās attiecības. Pareizi, vienmēr tās attiecības būs svētīts. Es jau tev... Kāpšu kalnā, jā? Jā, vienmēr tās attiecības būs svētīts. Jo Dievs stāvēs un kritīs par tevi, pareizi. Ja tev būs ģimene no Dieva, viņš jau sargās tavu ģimeni, viņš tev svētīs, viņš tavu ģimeni. Mums ir aiks visu laiku svētīt tagad, svētības vien tik nākam. Es, kad nebija Dieva, man nebija. Es pat brīnos, kur man tāds visāds svētības. Mēs tāds dzīvi visāds. Man finanses pietrūk, man pietiek visādi. Tāds lietas, ko es kādreiz domāju. Jo visu, ko Dievs rada, ko viņš savēdo, ko viņš savieno, viņš to visu. Tur uz savā rokā, viņš par tiem rūpējas, viņš aizstāv, viņš dod svēto garu, viņš palīdz, viņš sponsorē. Viņš pat zimene, tavu sponsorē, tavu ģimeni, par Dievu sponsorē. Un es sapratu, ka te labi divas tās problēmas bija. Simpsonam bija divas problēmas. Viena bija problēma tā, ka viņš, kāda bija pirmā problēma? Ka viņš nepareizi izvēli izdarīja. Otra problēma, ka viņš atkārtoja, ne, visu to atkārtoja, atkārto pašu. Un trešā bija, ka viņš neklausīja savu tēvu. Zinu, tas varbūt daudz domāts vienmēr fiziskais tēvs, bet arī garīgais tēvs varbūt tev. Mācītāji neklausa, vai arī kaut kādu mājas grupas vadītāji. Es klausos, piemēram, Vladimir Munčāni, man viņš tāds ir garīgais tēvs, es viņu klausos, es no viņu mācos, klausos, viņu tās viss svētrunas, viss klausos, un man viņš uzrunā, es no viņu mācos. Viņš man tā kā, viņš man nav tā, es viņu nemaz īstā nepazīst personīgi, bet viņš man ir savu internetu tā kā garīgais tēvs, zinu. Es vienkārši mācu, vai katrs varam izvēlēties kādu. Tu var izvēlēties, piemēram, kā cita, kā var, un no to viņu mācīs. Bet vislabākais jau ir kāds, kas tev var dot padomu, zin, padomu arī. Ja tu kaut ko nepareizi darīsi, cilvēks var dot tev padomu. Padomu dot, un es domāju, ja, jo, es domāju, ja tas cilvēks tev būs no Dieva, tev pat padoms nevajadzēs. Jo tas būs viss, jo tad tev viss būs prots pareizi. Viņš tev priecāsies, ka tu esi paņēmis to cilvēku. Ja tev uz bērns paņēma kādu sievieti, ka tu zini, ka viņa no Dieva. Ei, Mārniņš paņēma kādu foršu ticīgu meiteni, kādu foršu, ka es būtu viņu, mēs viņu atbalstīt, mēs runu nākušu dienos zaks aizvestu, māti. Vēl apkraut, jā, vēl iedot visu, vēl līdzi, šemodāns pilns, visu, vēl palīdzēt viņiem iekārtoties dzīvē un visu. A, ja viņš paņēma tādu, ka tu redzi, ka galīgi šķērsam, ko tad tu viņam teiksi, ei, tu precies, viņi to arī teiks, nevajag Mārniņ pareizi. Jo es domāju, katrs tas garīgais tēvs vai īstais tēvs vienmēr gribēs labi, ne? Jā. Nav tā? Tava mamma jau vienmēr savam bērnam gribēs labi. Ir, ka Bībelē nav tā kaut kur rakstīts, lai tev labi klātos un tu ilgi dzīvot uz... Kā tur ir tā rakstīt? Klausi savus vecāks, lai tev labi klātos un tu ilgi dzīvot šeit. Tu jau, Lauriņ, klausi savus mani. Ja man jāklausi savu mātu, man piksēt atkal širkies. Bet man vīsa raupās, mana māte. Evo, es izstāstīšu jums vienu gadījumu tagad. Roti īsti gadījums no dzīves. Nu tādi, gribat iedzirdēt tādu gadījumu, ko es dzirdēju? Nu, bet tam arī izstāstīšu. Es vienu gadījumu izstāstīšu kādam. Viens arī tur gāja ar meitenes, jā. Nu, ar ticīgas meitenes, jā. Līmēt bukletiņas, tur viņa ticība, zinu, tādu ritīgu, viņa kalpoja Dievam ap Dievu. A viņai pirms tam bija draugs tāds, nu. Pirms to, ka viņa nāks pie Dieva, bija tāds draugs. Un viena to draugu nesagājās kopā un kaut kā pašķīras un tad pagāja kāds laiks, un tas puika kā uzradās viņa atkal viņai. Un sāk viņai tur rakstīt vēstulītes, sāka skaistiņiem vārdiņiem, zinu, viss tur kā, un ka viņš griba viņus tomēr dzīvot kopā. Nu, bet tas viņas tas draugs, ko viņa tur tos bukletīs, no viens draugs izlīmē, tas teica, lai, nu, kad tā nav laba, labs vīrietis, kad tas nav, viņš jūta, nu, kad nav labs cilvēks, viņš tā kaut kā, viņš saka, nu, nevajag tev ar viņu saieties. Nē, viņa teica, tu nezini, viņš man ir no Dieva dots, un viņš man ir precēties, un viss būs labi. Viņa teica, viss būs labi dzīvē. A viņa turpināja viņu, nu, draudzēties, nepaklausīja, neklausīja, un tā iznāca tā, ka viņa paliks stāvoklī, tā meita no to, nu, kā pārgulē, paliks stāvoklī, ja,
Un notika tā, ka bija jābūt kāzām, jau zini, viņi jau bija stāvoklī, pirms tā vēl nebija precējušies, jau zini, ka tas pirms laulības attiecības tas tā, un palika stāvoklī, bija jāprecās, ja? Viņam bija māte kā dievs, zini, viņš neklausīja sievai kaut kā sāk, bet tai mātei kaut kā. Nav tā, ka ir sievietes, kas, nu, zini, ka tu esi precējies. Tas pats variants viņai. Ja? Ja? Aizgāja prom, dzīvo pie mātes un klausa māte, ja. Nedzīvo ar sievu. Vo, un tā viņam arī kaut kā paglausa tai mātei. Un tieši pirms, un tieši tad bija jāprecās, un izjuka tās kāzes, saprot, izjuka. Un viņa tāda stāvoklī, jādzemdēja bērns, vīrs, nu, un zinu, viņš pateica, tas vīrietis, ko viņš teica, ka viņam uz to zaks, jau viņa vetumēt, viņš teica, tas nav mans bērns. Un pēkšņi, ka viņš izdomāja, ka viņš neprecējušas, tas nav mans bērns, ar to es sastaigājos. Es neko nezinu. Viņa kā grib atkratīties, lai no jāmaksā alimēni, tas nav mans bērns. Un tagad, nu, pienākas dzemdību laiks, dzemdības nodaļa jāved, un tagad tās ļoti smagas tās, nu, tās dzemdības, zini, kaut kā nav Dievs svētīts, vai kā, viņam bija ļoti smagas, vairāk stundas viņa mocījās, viss tā, un iedomājas, un neviens pie viņas nenāca tas medins, jo visi viņa draudze bija novērsušies no viņas, nu, kā viņa bija neklausījusi, tur aizgājis prom no draudzes, neviens viņa draugu vairs nebija, un tas, kas viņai bija tas draugs, kas bija tas, kas gāja tos bukletīs līmeni, tas pa viņas atcerējās, viņš aizbrauc viņas apciemoja, tomēr aizbrauc, kā... Tas bija īstais kristietis. Nu jā, viņš aizgāja viņas apciemoja, nu, un arī, kad viņas rakstīja no slidnītes, arī viņa nebija vairs, pat nebija, kas atbrauc pakaļ pēc to vērni, nebija neviens. Visi viņas bija pamērtuši atstāvi, un viņš atbrauc arī prat, ka veda taks, un viņš brauc pa to ceļu uz mājām, viņš teica, nu, ko es tev teicu? Ko es tev teicu, ka neprici to? Viņa nepaklausīja. Nepaklausīja. Tā ir mums nepaklaus. Nu, tagad jau viņi izaudzē vienu to bērnu, jau ir izaudzējis, un nu, audzina priekšam uz vienu pārstu. Viena pati audzināja? Jā, viena pati audzināja. Bet nepaklausi. Redz, kā ir reizēm nepaklausi. Kā cilvēks tam kādas sakas. Tas vītalam teikt, ka tas nenotiks. Jūs visi zinu, neviens mats no galvas to nenokrīt. Jā, jā, tas saikas bija nebija foršas. Un tāpēc es domāju, ļoti svarīgi izdarīt pareizi izvēli. Jo es domāju, ka vienmēr vēlns sātans mums vienmēr ceļā sūtīs kādu neīsto sievi daudz reizes. Pareizi. Arī, kad tu būs precējis, tevi mēģinās tev, lai izjaukt tavas attiecības, uzradīsies kāda sieviete kaut kur tavā dzīvē, kas gribēs tevi izpostīt tās attiecības. Varbūt, es biju Ukrainā, jā, es biju tur Bībeles koledžā, jā, tur bija, mēs dzīvojām tādās hostelī, zini. Kīvā šaus? Jā, Kīvā es biju. Un es biju, pirmoreiz bija sieslēries, viņai bija grūti, bet, nu, un tā viņa nebrauc, tur vēl tiem metro bija jābraukā, zini, tādiem ratiņiem grūti. Un otrreiz viens pats aizbrauc, un tur bija arī precēts cilvēki, citi atbraukuši, arī tādi, un bija sieva mājās, vīrs viens pats aizbrauc. Tur, zini, kāds meitenis, uz tiem precētiem arī met acis, zini. It kā kristietis nāk uz draudzes, bet met acis, un tā vien. Nu, es tam noskatījies, es tev teicu, paldies Dievam, ka Dievs sargā, nu, bet, nu, un es tev saku, tā var teikt, nu, ka sātans vienmēr sūtīs tev ceļā tādas iet, kas tev var izjaukt, tavas attiecības, saprot, var izjaukt. Pilnīgi, es redzēju, ka tur cilvēki, nu, pilnīgi grib izjaukt, viņa laulība pilnīgi var izjaukt. Viņa mājās sieva, ģimene, bērni, ko tu, nu, labi, var jau draudzēties, neviens jau nesaka, ka nevar draudzēties ar cilvēku tā, bet viņa jau tur pa daudz jau plījās virsū, es saprotu, tur jau gan arī. Es tā novēroju, es teicu, nu, labi, viss beidzās labi, bet, nu, ir tā, ka es tev teicu, ka vienmēr būs kāds, kas grib izjaukt, gribēs tavus attiecības pareizi. Un vienmēr vēlns atradīs arī tādu cilvēku, kas tev būs labāk par tavu sievu pat mēnesi. Varbūt viņa pat izskatīgāk būs, pirmā brīdī tev liksies. Bet īstenībā mums jāzina, ka mūsu sievi pat labākā, katram savu sievi pat labākā. Un ka Dieva attiecības ir svētīgas attiecības, kas ir, ko Dievs ir savienojis, to, kā teikt Bībelē, tur cilvēkam nebūs šķirt. Un ka Dievs īstenībā savienot, viņš tās attiecības ir svētīgas. Es ticu, tagad jūs pēc attiecību, ja tas ir no Dieva, zini, būs vislabākās, vissvētīgākās, nu ritīgi forši būs. Un jūs nekad nešķirsieties. Es pēc no savas ies nekad nešķirsies. Es zinu, un vispār kristiešiem nevar šķirties, jo es saprotu, ka tu esi paņēmis, un tas tev uz visu mūžu. Tas ir tavs, tu ir Dievs pirmkārt solījumi,
Un otrkārt, tu jau arī viņu mīli, un tā mīlestība ar katru gadu vien vairojas, saprat? Ko Dievs ir savienojis, tā mīlestība aug, un spēcīgāk, un spēcīgāk, un spēcīgāk paliek. Ai, ko, kas ir bezdievīga mīlestība, tā paliek, viņš švākāk, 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 švākāk. Zini, kas es domāju, svarīgi, es sapratu, ka es svarīgi, savu attiecībās svarīgi. Tā kā es teicu, nemēģināt pārmainīt savu otro pusi, nemēģināt viņu. Pārmaiņi, pirmkārt, mainies pats, nevis mēģina otru cilvēku izmainīt. Nekā, pats mainies, un tad arī otrs mainies, es pareizi, mainies pats. Un es domāju, ka jābūt, ja mums ir jādzīvo visu laiku nepārtraukt piedošanā, zini? Un ja kaut kas sanāca ne tā, kā vajag dzīvē, jāmācās piedot, pareizi. Dievvārds saka, mācīties piedot, jābūt pazemīgiem, arī pret savu sīvu jābūt pazemīgiem. Ja tu sarājies, sabļausties, kā gadās visās strīdās, paņem, nožēlo, aiziet, nopērc dāvaniņu, es tā iesaku, aiziet uz veikalu, nopērc kaut ko garšīgi viņai, atnāc, notupies uz celišiem un pasaka, mīļos sieviņu piedod man. Es man neskatās, kurš bija vainīgs, nemeklē, zini, kurš ir vainīgs, vienalga, kurš vainīgs. Tad es tā sievas vai tā katru dienu kašķi taisītu, bet tik pie dāvanā, kā jā, nu tā ir. Tā jau būs tā kā manipulācija, kā manipulēs. Bet es domāju, mums jābūt ģimene pazemīgiem. Pirmais, pret savu sievas, es domāju, ja jūs zināt, kādreiz apracēsties, jāpiemācās pazemīgiem. Savu sievu vienmēr augstāk turēt nekā sev paši. Zini, kā Bībeles māca, lai mēs otru turam augstāk nekā sevi. Arī draudzē, tev jāmēģina otrs, ar ko tu runā, draugu vai kā, turēt viņu augstāk nekā sevi. Nevis es esmu, tu esi, kas tad tu tāds? Tu nī brīdī, pareizi, Bībele jau tā mums māca, lai mēs otru cilvēku augstāk turam. Ja es izvēlējos labu sievieti, kāds viņam necieņi, jā, tā cieņa, jā, to cieņa. Mīlestība ir, jā, apklāj, apsedz viss. Kā izlasiet 13. to? Pirmā korintiešu. Pirmā korintiešu, kāda ir mīlestība, pareizi. Mīlestība otram ļauj nedar, mīlestība apklāj, apsedz. Kā ir gribēt šito mīlestību tam būt? Jā, mīlestība. Ka mīlestība nepiemīļ ļaunu. Nepiemīļ ļaunu. Jā. Eko, izlasu, pirmā korintiešu, viss ir aprīkt, kāda ir mīlestība. Jā, uz Dievam tas viss. Ar dzīvēs Dievs, dod man tādu mīlestību. Mums ir jāiemācās arī būt pazemīgiem, jo Dievam nepatīk lepni. Ja tu esi savā ģimenē kaut vai pret savu sievu lepnis, ja tu iedomīgs un lepni, tev viņa nebūs patīkams tu. Ja domājies, sieva, tu trauksi nomazgājies atnāk, trauksi nomazgājies, tu dabūsi tu tādu, par ko tu iet? Nevajag tādu. Zini, kā bija, nu, zini, kā viens mācītājs teica, viņam arī visādas kļūdes, visādas dzīvē, nu tāds visādas darī lietas, bet zin kā viņam sieviņa savstarpēja labs konteksts viņa ģimenei, viņš saka, viņš zin kā iet, kā viņš mājās ķērbjās nost, viņš iet un viņam, viņš viss nomet. Viņš tāds ir kaut kā tā viņam patīk, viņš vēl novēl ieiet istabā, nomet jaku uz zemē, tur nomet to, un sieva no muguras viss salās. Un, bet neko viņa, nepārmetot. Nepārmet, un viņai patīk tas, bet tu izdarīji, viņa nepārmet. Viņa saka, paldies vīriņu, tā, jā. Viņa neviens otrā nepārmet, jā, ka tur tā ir. Ar citu, ko tu izdarīji, ko tu noliks savus drietus, viņa sāk lamāt. Nu, tā, nepārmet otram, ka viņš kaut ko dar, nepārmet, jā. Nepārmet. Man patīk tā liecība, kur viena siela iego savu vīru, jā. Tādu mīlestību, ja kad... Vīrs pateica, ka es tev nelaidīšu mājās, ja tu aizies uz sapulci, un tik un tā sieviem aizgauz to sapulci, un tiešām vīrs aizbultēja durvis ciet, ārā bija augsts, ziema, sieva atnāca mājās, un galvē netiek iekšā, un viņa turpat pie durtiņām bija, un ārās augstumā no rīta, ka vīrs piecēlies no gultas, nāca ārā, grūda vaļā durvis, tā no pamodās no tā grūdiem tā sieva, kas bija. Un ziniet, viņa zina, ko izdarīja, man tas tā uzrunāja. Labrīt vīram, iegāja mājās, neko nepārmeta. Uztaisīja kafiju, iztaisīja... Vā, es arī kaut kā dzirdēju. Saklāja gult, un caur to vīrs salūza. Jā. Un es jau viņa... Mantoja. Mantoja savu vīru, un tad viņš atgriezās no grēkiem un pieņēma viņas to kungu Jēzu, ja? Un viņš pēc tā kļūt pat dedzīgu Dievu bērnu, caur viņa kalpošana pat mirdoni celās augšā. Bet paldies Dievam par tādu sievieti, ja, kurā nepārmeta. Jā, mēs nevaram mūsu lepnums, es saprotu, ģimenē lepnums ir lielākais ienājums.
ir draudzē lepnums, ir dzīve, ir arī ģimenē. Ja tu esi lepnums, ja tu tur gribēsi būt komandieris, zini par savu ģimeni, ja tu gribēsi būt, zini, ka nu, tur sāks visu regulēt un grozīt, tur nekas tev nesanāk. Jābūt savstarpējai cieņai, savstarpējai mīlestībai, savstarpējām attiecībām, un viss būs brīnišķīgi īstenībā. Pareizi? Jā. Esi pazemīgs. Un viens otru tur augstāk. Sieva tur vīra augstāk, vīrs atkal sievas tur augstāk. Un viss būs super. Nevajag tur būt sieva, nevajag, tu esi sievieti. Tagad, tagad tur dari. Es nav izvārījis. Nu kas ir? Ko? Nekas nesanāks. Tev nekāda laima nebūs ģimenē. Vienkārši sāstarpēt cieņu. Iztaisi tu kādreiz esi, viņi iztaisi sāstarpēt mīlestību, sāstarpēt sapratni. Un esi pazemīgs. Un mums nav jāmaina sieva, mums pašiem jāmainās. Ja gribi, maini, ja gribi izmainīt sievu, tad kā bija? Ja gribi audzināt sievu, tad nopēc sunu un audzin to sunu, nevis sievu audzin. Ja sievi ir jāmīl, sieva ir jāmīl, jāmīl, bet ja gribi ko audzināt, nopēc sunu, nevis dresē mežā un audzin. Šēriņu, es jau nopirku šēriņu, lai man sieva nebūtu jāaudzina, es jau šēriņu, es jau šēriņu mācu. Vai ja šēriņu es vairs nebūs? Šēriņu, tā būs cita šēriņu vietā, šēriņu būs bērniņu. Un paņēmis cita, nevajag sieva audzināt. Un ja grib ļaut uz sievu, tad, zin kā mums viens mācīties, ja viņš cits teica mācīt, ja viņš cits, ka mēs bijām braucē pie viņa, viņš teica, ja grib mājās bļaut uz sievu, tad aizēja. Draudzē izbļausties, slavējot Dievu, viņš teica, un vai arī aizie mežā izbļausties, sieva, nevajag mājās bļaut. A, ja tev draudzē saka, trīs ejas klusāk. A, mums ļauj bļaut? Ļauj. Trīs pasauli, vai, mēs varētu bļaut, tu vēl. Un patiesībā Dievs grib, ka cilvēki ir mūs redzīs ar emocijām. Jā, jā, no viss ir. Mēs saukt un no viss ir slavēt to kungu un pilu, tur jau ir tā dzīve, kā Jēsa, ka no viņa miesām plūdīs dzīvā ūdens traumas, jā. A, ir kāds, kas tev grib mutēstēsīt. Tāpēc tā, kā es sapratu, ka mums ir jāizdara Lauriņā pārējais izvēle. Lauriņa, es jau gribu, mēs katrs gribam, davai palūksim, lai mēs katrs izdaram pārējais izvēle.